Labvakar jūs mājās! Jūsu televīzijas ekrānos Kurzemes televīzijas sagatavotais ziņu izlaidums – studijā Liāna Kjudelīte. Ventspils brīvostas pārvaldēs šodien piestāja trīs velosipēdisti, lai popularizētu Eirovelo maršrutu Eirovelo 13. Ielūkojoties zem braucēju ķiverēm, atpazinām Eiroparlamenta deputātu un maršruta veidotāju Mihelu Krāmeru, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Romānu Naudiņu un Eiropas parlamenta deputātu Robertu Zīli. Eirovelo 13 maršruts iezīmēs simbolisko robežu starp austrumiem un rietumiem un pievērš uzmanību šobrīd mazāk zināmiem turismu objektiem. Vidzemes turisma asociācija, uzsākot realizēt starptautisku maršrutu, paredzēja, ka veloceļš vīsies gar Latvijas piekrasti, sākot no Igaunijas robežas līdz Lietuvas robežai. Taču kopumā tas šķērsot 20 Eiropas valstis vairāk kā 10 tūkstoši kilometru garumā. Es jau regulāri braucu šo te, un tas posms no Igaunijas līdz Lietuvai gar jūru. Viņš jau ir pētīts jau no 11. Gada, kad mums pirmo reizi šeit arī bija sanāksme Ventspilī. Un faktiski mēs ar visām pašvaldībām esam pārnājuši šo te. Protams, tādā līmenī, kā tas ir šodien, ir kā pats idejas iniciators un autors Krāmerkungs, kas ir šobrīd šeit, un viņš arī tādu vienlaicīgi ir jaunās Eiropas parlamenta turisma transporta komisijas priekšsēdētājs. Tas, protams, ir tāds papildus, es domāju, ļoti nopietns stimuls, tieksim, šo te visu attīstīt. I've been in Latvia several times. Latvijā esmu bijis vairāk kārt. Piemēram, pirms diviem gadiem braucu no Rīgas uz Mērsragu. Tas bija vasarā. Bez šaubām, bija arī ceļa daļa ar intensīvu satiksmi, bet tas bija neliels posms. Jaukākais, ka ceļš veda gar Baltijas jūru. Ja tu vēlies nomazgāties, tad tu to vienmēr vari izdarīt jūrā. Savukārt, reiz biju Liepājā. Man tas bija interesants piedzīvojums, jo tur jūrā ir forti, interesanti. Tad vēl redzēju ebreju kapsētu, kurā ir apglabāti vairāk kā 2500 cilvēku, kas tika nogalināti 1940. Gadā. Tur tagad ir piemineklis. Kā jūs ziniet, esmu vācietis un savā ziņā jūtam par to atbildību. Es novērtēju to, ka tur ir piemineklis. Arī Berlīnē mums ir piemineklis. Vēl tur bija piemiņas zīme ar sarkanu zvaigzi, kas simbolizē padomju laiks. Tā ir vēsture un to nedrīkst aizmirst. Mums ir jālūkojas vēsturē, lai redzētu nākotni. Velobraucēju informētībai un drošībai Vidzemes turisma asociācija uzstādīja vairāk kā 600 velo marķējuma zīmes, velo novietnes un informācijas stendus. Informācija par maršrutiem, tai skaitā arī par Eirovelo 13. Maršrutu, ir apkopota jaunā Vidzemes velo maršrutu kartē, kas izdot 8 valodās. Projekta galvenais mērķis ir attīstīt jaunus tematiskus velo turismu kompleksos piedāvājumus. Vidzemes turisma asociācija ir atbildīgā institūcija Latvijā, kas pārauga vienotas velo maršrutu numerācijas ieviešanu pēc principa nacionālās nozīmes, reģionālās nozīmes un vietējās nozīmes ceļi. Eiropā šo zīmolu ar numuru 13 atpazīst uz ceļa un pēc tā var orientēties. Tie vājie posmi ir tas, kad mums ir pilsētā šī infrastruktūra ļoti laba. Liepāja, Ventspils un citur. Bet mums ir starp šīm te pilsētām ir vajākās vietas, teiksim, ja mēs skatāmies no Ventspils, tad tas ir, kad beidzās velociliņš virzienos Kuldīgu un uz Liepāju, tad tas ir tas posms, kur ir diezgan liela satiksme līdz šim krustojumam. Faktiski tāpēc mēs šodien arī pabrauksim gan tur, gan arī nobrauksim par šo garantēto ceļu, kas īstenībā, ko gāja šodien ir runa. Otra, protams, ir sāpīgākā vieta ir šajā te līdz Lietuvai, tas ir līdz no Liepājas līdz Lietuvas robežai, kur ir ļoti liels satiksmes, smagās mašīnas ļoti daudz. Jo Lietuvā ir šie faktiski veloceliņi visā garumā ir izbūvēti, no kurš kāps līdz Latvijas robežai. Tālāk tas apraujās uz lielās šosejas, un tas ir vājākais posms, un faktiski tur mēs arī zaudējam tos turistus, ja. Tas, kas ienāk Ventspilī, tur ir visi kārtībā, bet mums šis posms un no Klaipēda ir faktiski no velo viedokļa, viņi šobrīd vien no aktīvākām, jo tur ir gadā ap miljons velo turistu. Un viņi pie vācu turistu, vācu holandas turistu, viņi pieraduši tomēr pie servisa, ja, un mēs nevaram viņus laist pa mežu takām, ja, ka tur ar visām somām, jāsaprot, ka tās ir somas pa 40 kg, ja. Tā kā, tas gribētu teikt, tās vietas ir. Un Ventspilī, protams, Ventspilī mēs par to esam runājuši, un man liekas, ka ļoti būtiski būtu, kad šo maršrutu, kā mēs runājam, kad viņu faktiski var izlaist cauri caur pilsētu, jo šeit jau veloceliņi, viss sils ir kā veloceliņi, ja mēs tas ir skatāmies. Bet ļoti svarīgi arī iekļaut ir šos te apskats vietas,
kaut vai termināli līdz terminālam, jo tur ir informācijas centrs, tā ir, teiksim, uz kuriem, no kurienes uz kurien arī tūristi daudz arī ierodās, ja, jo šeit atšķirībā no citām Latvijas vietām šeit arī zviedru tūristi. Eiropas parlamenta deputāts, Eiropas parlamenta turisma un transporta komitejas priekšstādētājs Mihails Kramers pats dodoties velobraucienā pa Eiro Velo 13 maršrutu, jeb dzels priekškar veloceliņu, kā to mēdz dēvēt, vakar ir sasniedzis Ventspili. For the infrastructure of bicycles, Velosipēdi infrastruktūras izveidoji nevajag daudz naudas. Starp citu, ir iespējams iegūt Eiropas Savienības līdzfinansējumu 85% apmērā. Bet kopumā tas būtu 100% iegūms kā tāds valstī. Šāda infrastruktūra nāk par labu ne tikai apkārtējai videi, bet arī ekonomikai. Lielākā problēma ir pilsētās, jo nav norāžu. Arī Raits Sijāts apzinās šo problēmu. Esot pilsētā, tu nezini, kur jābrauc, bet ārpus pilsētas tā nav problēma. Nākamo 5 dienu laikā tiks izmēģināts Eiro Velo 13 maršruts Kolka, Ventspils, Pāvilosta, Liepāja, Palanga. Viens no pieturpunktiem būs, piemēram, Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs. Šodien Krāmerkungu ceļā pavadīja vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Romāns Naudiņš un Eiropas parlamenta deputāts Roberts Zīle. Mihails Kramers izveidojis vairākas Eiropas maršrutu izdevumus un prezentējis tos dažādās valstīs, šodien arī Ventspilī. Gonda Pūrnieciņš Udziņš, Kurzemes televīzija. Vakar Ventspilī svinīgi atklāja projekta Kurzemes loks posmu Grobiņa Ventspils. Kurzemes loks ir Latvijas nacionālās nozīmes enerģētikas projekts, kam būs nozīme visā Baltijas reģionā, atverot jaunas elektroenerģijas tirgus un nodrošinot jaudīgāku elektrības piegādi uzņēmumiem un mājsaimniecībām. Jaunā līnija virzās cauri vairākiem pagastiem, un nākamais projekta posms sasniegs Tukumu, Jūrmalu un Rīgu. Projektu Kurzemes loks organizē akcijas sabiedrība Latvijas elektriskie tīkli, bet apsaimniekos akcijas sabiedrība augstsprieguma tīkls. Simtiem miljonu vērto nacionālās nozīmes projektu atbalsta Eiropas Savienības līdzfinansējums. Tam ir īpaši nozīme valsts enerģētiskās neatkarības veidošanā, jo uz lielāku līnijas spriegumu vienlaikus pāriet vairākās Eiropas valstīs. Rekonstruējot vecās 110 kW jaudas līdijas uz 330 kW līnijām, kurzemniekiem sola elektrību arī liela vēja un vētru apstākļos. Nevarēja būt 100% tāda garantija, ka Ventspils pilsēta varētu būt nodrošināta ar elektrību visu nepārtraukti. Rekonstrukcijas laikā mēs esam paaugstinājuši gan balstus, gan paplašinājuši aizsargjoslas, līdz ar to varbūtība, ka koki vai lūstošie zari pārtrauks elektroenerģijas piegāde šim reģionam ir ļoti, ļoti samazinājusies. Darbs ierīkojot jaunās līnijas ilga divus gadus tiesa, Eiropas komisijai tika lūgts termiņu pagarinājums, jo ziemā un mitrākās apdzīvotās vietās jauno līniju bija jāierīko pat ar aviācijas palīdzību. Līnijas izbūves darbu tuvojās nobeiguma fāzē, faktiski jau bija no Ventspils līdz Grobiņai gan izbūvēt un palika daži balsti, kas tuvā Grobiņai bija tādā slapjākā vietā, kur šī piekļuva bija grūtāka. Un tad nolēma, jā, būvnieks, nu tad eksperimenta kārtā uzsādīsim balstus, pamēģināsim, kā tas izdosies ar aviāciju, lai attiecīgi tālāk gatavotos un plānot jau, ja līnijas turpinājums būs, ja, vākt šo pieredzi un veikt šādas izbūves darbus. Un pozitīvs rezultāts tāds secinājumu kādu? Jā, es teiktu, ka jā. Vienīgais grūtākais apstākļus aviācija ir tas, kad ļoti svarīgi noķert īsto brīdi, kad ar šo helikopteru var pacelt balstu, aizvest uz attiecīgo vietu un uzstādīt, jo tas tikai iespējams rudens vai ziemas periodā dažas stundas, kad ir skaidrs laiks, mazs vējš un nav ierobežota redzamība. Arī zemes īpašniekiem šie divi gadi bijuši sarežģīti. Jaunās augstsprieguma līnijas tiek būvētas daudz platākas, balsti ir daudz augstāki. Tādējādi meža un lauksaimniecības zemē mainās lietojuma status. Daži īpašnieki izteikuši pretenzijas, citiem izmaksātas kompensācijas. Vai cilvēki bija saprotoši? Bija dažādi, ir cilvēki, kas tiešām bija saprotoši pretīm nākoši un ir, kas bija neitrālāki šajā procesā un tad ir tādi, kas tiešām pa katru sīkumu lai saka, mierīgāk, nevis kašķējās, bet mēģināja veidot, lai viņam tas gala rezultāts pēc līnijas izbūves būtu labāks nekā sākotnēji. Šobrīd tiek strādāts pie vidus novērtējuma nākamam posmam līdz Rīgai. Šobrīd ir izbūvēts līnijas posms Grobiņa Ventspils un paredzēts ir turpināt caur Dundagu Tumi līdz Rīgai. Tas ir nākušais posms, kas ir 220 km garumā. Šobrīd ir izbūvēts 117 km, 330 līnijas, un tā kā, nu, lielākais darbs vēl priekšā. Protams, pats sarežģītākais posms būs pie Rīgas puse,
kur līnija ir paredzēta, kad šķērsotu Ķemeru nacionālo parku. Jūrmalas domē ir bažas par to, ka varētu ietekmēt sērūdeņu tecēšanas virzienu, ja, jo šī līnija šķērso šo sērūdeņu atsevišķo tecējumu vietu. Kurzemes lūks dos iespēju ražotājiem izmantot lielākas elektroenerģijas jaudas. Tirgu iesaistīsies citu Eiropas Savienības valstu piedāvājumi. Noslēdzot projektu Kurzemes lūks, izbūvētais garums sasniegs 330 km. Darbi turpināsies Rīgas virzienā un noslēgsies 2019. Gadā. Gonta Pūrnieciņš, Udziņš, Kurzemes televīzija. Šo svētdien, 31. Augustā, Ventspils pilsētas kapsētās notiks kapu svētki. Staldzenes un Doku kapos sākums jau pulkstens 13.00. Pulkstens 14.30 Priežgaļu un Kancona kapos, bet pulkstens 17.00 Meža kapos. Visā Latvijā tiek uzsākts kāds jauns projekts, kuri ietveros jauniešiem vecumā no 17 līdz 29 gadiem būs iespēja apgūt jaunu profesiju bez maksas. Plānots, ka šajā projektā tiks iesaistīti vairāk kā 3000 jauniešu. Pateicoties Eiropas sociālajiem fondam, jauniešiem no 32 Latvijas pilsētām tagad ir iespēja bezmaksas apgūt vienu no piedāvātajām profesijām. Projekta mērķis ir uzlabot profesionālo izglītību, ņemot vērā darba tirgu. Šajā projektā piedalīsies arī Ventspils tehnikums. Šīs grupas ir domātas tiem jauniešiem, kur vēlas apgūt profesionālo izglītību un ir pabeiguši vidusskolu vai arī ir ieguvuši 9 klašu vai pamatskolas izglītību. Iepazīstoties ar piedāvāto profesiju sarakstu, var pārliecinoši teikt, ka izvēle ir liela. Kopumā tiek piedāvātas 90 profesijas, lai gan mācību iestādēs piedāvājums var atšķirties. Mēs piedāvājam apgūt metinātāju programmu, grāmatvežu programmu, viesnīcu pakalpojumu speciālistu programmu, reklāmas pakalpojumu speciālistu programmu, konditora, pavāra un kuģa pavāra izglītības programmas. Apmācības ilgs no 1 līdz 1,5 gadam. Papildu bezmaksas mācībām iespējams saņemt arī stipendiju. Šī programmu finansējums nāk no Eiropas struktūra fondiem, un līdz ar to izglītojumiem, kur apgūst šīs programmas, ir arī ļoti daudz bonusi. Tajā skaitā Eiropas finansētās mērķa stipendijas līdz pat 114 eiro mēnesī tiem audzēkņiem, kuri labi mācās un nāk skolu, nekavē mācības. Pateicoties Ventspils tehnikuma sadarbībai ar dažādiem uzņēmumiem, absolventiem nebūs grūtības atrast darbu. Prakses laikā ir iespējams pierādīt savas darba spējas un pēc tās beigām turpināt darbu uzņēmumā. Savukārt, kvalifikācijas prakses laikā tiek apmaksāti ceļa izdevumi uz prakses vietu un arī izdevumi par naktsmītni. Uzņemšanā šajās grupās notiek līdz pat 29. septembrim, tā kā mēs vēl esam atvērti jauniešiem, kuri ir zinot griboši un mācīties griboši. Lijāna Kjudlīta, Anita Rižika, Ins Žodziņš, Kurzemes televīzija. Turpināsim ar tiem cilvēkiem, kam šogad tika piešķirta Ventspils goda pilsoņu balva. Kā zināms, pretendentus balvai piesaka darba kolektīvi. Šoreiz Ventspils brīvosta vēlējās īpašu paldies teikt Ventspils ostas kapteinim Arvīdam Bukam. Sirmais kapteins ir dzimis Liepājas novadā, bet jau daudz desmitus gadu sevi sauc par Ventspilnieku. Viņš stūrē Ventspils ostas visu kuģu kustību. Kapteina Arvīdu sastopam viņa mājās, Vārves pagasta Bukos. Lai arī viņš joprojām labi pilda savus darba pienākumus Ventspils ostas kapteiņdienestā, mājās redzam viņa ģimenisko pusi. Dārzā aug vīnogus un ar tām kapteinis mūs lepni cienā. Mabe in Bukos. Tas mazās ir garšīgs sarva, ne? Bet bīstams darbs novākšanā, ka jācīnās visu laiku ar spindzelēm. Un tad vienu gadu tur bija uz vienu tā koku, tur kādu 150 kilo varbūt. Kāpēc šodien stāstam par Ventspils brīvostas kapteinu Arvīdu Buku? Lai arī dzimis Liepājas pusē, Ventspilnieki viņu tik ļoti pieņēmuši, ka šogad Ventspils pilsētas svētkos nominējuši par goda pilsoni, piešķirot Ventspils balvu un goda zīmi. Pārsteigums bija noteikti, jo tie kandidāti bija ļoti daudz, kā jūs ziniet, un es necerēju, kad es iegūšu tādu
godu, kā saka, un tur nav ko teikt, ja teikt, tad liekuļot kāds, ne? Bet es varu pateikt, ka patīkam tas ir, nu skaidrs. Lai izprastu sirmā kapteiņa dabu, jāzina, ka visu savu izglītību viņš ir iegūst neklātienē, paralēli strādājot un soli pa solim ejot uz savu tālbraucēja kapteiņa sapni. Tad viņš vēl nezināja, ka saņems ordeņus par darbu, kļūst par Padomjas Savienības sacensību laureātu, visbeidzot Ventspils goda pilsoni. Nu, un paskatām šite, tā goda raksta balva. Labiem panākumiem darba. Lielā oktobra 50. Gadu dienu. Pirmo vietu nozvejas plāni izpildēs, saņemot akala, ne? Aha. Kad ekvatoram pāri tikts, riņķi vats tur lietā likts, buka rokam stūri klausa, nav vairs tiltni, tukša sausa. Bet ir antru dar, redz, kur te ilgas tik te nav. Tā izskatās, bet ir antru dar. Medaļa. Buku ģimenei aug dēls un meita, mazbērni un pat mazmazmeita. Bet sieva gaidījusi mājās un rakstījusi vēstules, reizēm katru dienu, 80 dienas no vietas. Un sirmā kapteiņa acīs iezogas miklums. Ļoti reti lielos vēstkuļu kapteiņi nodzīvo viens sievu tikai, jo man tas ir kaut kā izdevies. Kā precējamies, tad jau tāda noruna mums bija, kad es pelnīšu naudu, un viņi būs saimniecis mājās, un tādi viņi ir līdz šim brīdim. Tomēr tālbraucējs tūrmaņa diploms nav nācis viegli, un tad soli pa solim otrais kapteiņa palīgs, pirmais palīgs kapteiņs, tad direktors uz lielajiem saldētāvu un pārstrādes kuģiem zvejnieku kolhozā Sarkanā Bāka. Līdz šim pašam brīdim Buks ir Ventspils ostas kapteiņs, un kolēģi vienmēr, gan toreiz uz zejas kuģiem, gan šobrīd, par Buku saka visu to labāko. Es esmu, var teikt, universāls zvejas kapteiņs, jo es protu gan ar gruntstrālu, gan ar pelaģisko trālu, gan ar riņķvadu, gan ar to dvīņu trālu. Visu zivu ķeršanas veidu man ir, un es ļoti nožēloju, kad tā ekspedīcijas zvejas laika aizgājuši vēsturē, jo tie bija kaut kur bija patīkami ar tomēr tā. Pie Āfrikas, tad jau Krievu karu. Kuģi, tie mums tur aizsargāja brīžiem, tad, jo tur tie vietēji nāca ārā no ostām un tad tur šāva un darījās un kas tik tur nenotika. Tur bija tādi kuģi, kur pat cilvēki vienu otru nošāva. Afrikā ļoti bieži mēs esam Dakāra un ļoti daudz Kanārijas salā, sakal tur. Tur ir bijuši Kanārijas salās, man ir paveicies, es vienreiz, kad 9 mēneši nostrādāju uz kuģa remontu. Redz, ka saglabājusies PSRS dienesta pase, ar kuru brauc komandējumos, tad tas jau bija vēlāk, tad es te kolkos priekšsēdētais un vietnieks bija ar. Un tad kura te var redzēt Sarkanai Bāka. Vienu brīdi te bija pa vietnieku un tad bija pa priekšsēdētai. Un te var redzēt, kuri bijis te uz Zviedriju, te ir bijis prom, šitais ir Brisele, tas ir lidojot uz laikam uz Nigēriju. Gandrīz katru reizi, kamēr kuģim vajadzēja kaut kādu lielu remontu, tad alidmašīna mainījās ekipāžu. Es domāju, ka garākais reizes man kaut kur tūpē 6 mēneši bijis, ka es neesmu bijis mājā. Bērni, principā, jau izauguši bez manas klātbūtnes. Jūras svētki vai zvejnieku svētki liekot sirmajam kaptenim daudz ko atcerēties. Katrus svētkus Ventspilī mēs ar ostas pārvaldnieku liekam vainag pie pieminekļu un atzīmējam vienmēr tos svētkus, jo tie man ir ļoti daudz draugu un paziņas aizgājuši bojā jūrā, un man ir sevišķi zvejnieku svētki tādi. Tiešām piemiņas dienas. Jā, tajā, tā ir. Vēl tie gribas piezīmēt, ka arī sirmā vecumā esot Arvīdam ir labi draugi. Tie piezvana pat filmēšanas brīdī un bija klāt pirmie balvas pasniegšanas brīdī. Pagaidi, Visvaldi, es tagad nevaru pļāpāt, jā, es tev pārzvanīšu vēlāk, jā, bišķītiņ. Vēl vien Ventspils kapteinim raksturīga lieta ir akardeona spēle, un viņš nav vienīgais, kas akardeonu ņēma līdz jūrā.
un tad es nosēžos uz galda kaite un paņem akardionu un spēlēju vaļā. Un tad vīri jau zināja, ka tagad netraucēt vajag, lai viņš atspēlējās tur. Tad es nu, paspēlēju, tad ir garš stāvoklis saka laukšā un var strādāt tālāk. Jūra Arvīdam Bukam rādoties sapņos. Viņš prot skaisti stāstīt par gaismu un viļņiem, ko redzējis, un viņš joprojām glabā pierakstus ar labāko Āfrikas zvejas vietu koordinātēm. Jūs ziniet, ka tā brīžiem es vakarā izslēdzu televizoru, vēl miegs nenāk, un tad domāju pie sevim, tad labi būtu, kad nedēļu vismaz pie Āfrikas kaut kur pazvejot. Gonda Pūrnieciņš un Zinš Kurzemes televīzija. Pastaigāties pa mūzikas ieskandinātām ielām, izdejoties un vērot kino zem klājas debes, to visu varēja darīt pagājušās nedēļas piekdienā. Piekdienas vakara pastaiga sākās bērnu pilsētiņā, kur mazos ventspilniekus izklaidēja animāciju filmu Varoņi. Savukārt pieaugušiem pastaigas sākums bija tirgus laukums, kur uzstājās dejotāji un muzikanti, izpildot visiem pazīstams un iemīļotus skaņdarbus. Viņš jau vežēlas, viņš metīs tieši sādā. Klasiskās mūzikas cienītāji pulcējās Dzirnavu laukumā, kur no 9:00 vakarā varēja klausīties opereti, kino un mūziklu melodijas, kā arī baudīt džezu. Trešajam ir fiksēs rovs, ceturtajam kustas zobs, piektais dejo jautri, jautri, piektais dejo jautri, jautri, bet tie divi, bet tie divi, bet tie divi, bet tie divi. Dzīvīgā atmosfēra priecēja ikvienu pasākumu apmeklētāju. Ik viens varēja atrast interesēm atbilstošu nodarbi, gan iemīlējušies pārīši, gan ģimenes ar bērniem, gan draugu kompānijas. Kas patika? Ko redzējāt? Nu, hadīli tūt po... Staigājām. Bijām Dzirnavu laukumā, arī Tirgus laukumā. Viss labi. Vajag biežāk ko tādu rīkot. Parasti pēc 5:00 vakarā visi sēž mājās, staigā maz. Šovakar visi iznākuši ar pozitīvām emocijām. Tas labi ietekmē kopējo pilsētas atmosfēru. Jaunpilsētas laukumā varēja apskatīt Ventspils fotogrāfu fotoizstādi. Tuvojoties pusnaktī saules laiviņu strūtlikā, laida saules zaķīšus. Šī ideja tika veidota speciāli šai mūsu strūklakai saules laiviņām. Ar to, kad projecējot gaismu no aizmugures, no priekšas, cilvēks interaktīvi pieejot pa 3D sensoriņu, kā jūs redzējat, kā bērniem patīk, ja, ar rokas palīdzību, nu, tā kā mētā to saules zaķīšu un veido to, tos ūdens strūklaku, to miglu vēl nu, efektīgāku. Šobrīd varbūt vēl mazliet nu, gaiši vairs nav, bet gan jau bērni uzķers to ideju, kādā veidā viņi var paspilktināt, un to visu vēl paspilktina ar mūziku. Viens no pastaigas neparastākajiem notikumiem kļuva grafikas plenērs Gūčmitinamā, kas tika rīkots sadarbībā ar Ventspils muzeju. Gūčmitinams ir pirmā. Gūčmitinams ir pirmais, aizējiet uz to, būs interesanti. Līdz 11:00 vakarā būs ekskursijas, bet bērniņos tur atradat gāzmaskas, padomju aģitāciju un pat Ļeņinu. Visa grīda ar padomju telefoniem. Gadsimta sākumā šajā senatnīgajā ēkā atradās banka. Vēlāk 20. gados to izpirka Ventspils pašpārvalde un tā kļuva par milicijas ēku. Bet kopš neatkarīgās Latvijas laikiem policija. Pēdējos 5 gadus ēka netiek izmantota. Ceļot laikā un atskatīties uz pagātnes notikumiem bija ieradušies ap 2000 cilvēku. Šie visi telefoni ir no šīs ēkas, un viņas atrada brīvprātīgi tajā telpā, kur ir viss kaut kas. Un es nešaubos, ka tur ir vēl kāds telefons, bet tur bija arī vēl, bet viņi bija pārāk salūzuši, lai liktu šeit, vai arī vienkārši neiedarījās šī instalācijā. Un vēl, piemēram, varbūt dažiem šķitīs tas, ka tanī telpā ir alus pudeles arī mētājas pa grīdu, bet
organizatorai šķiet, ka tas būs tieši tas, kas tur iederētos tanī visām pārdakām, ko atstājuši policisti pēc apmācībām. Daudzus interesē šīs leģendārās ēkas turpmākā nākotne. Pēc Margarītas Markincevičas vārdiem tika veikti aprēķini, pēc kuriem tika secināts, ka restaurācijai nepieciešama apmēram 7 miljoni eiro un vēl 500 tūkstoši arhitektūras pieminekļa uzturēšanai. Pasākums iznāca vakara gaismā, noslēdza Ventspils vasaras pasākumu ciklu. Nākamā vakara pastaiga Ventspilnieku sagaida tikai nākamā gada pavasara beigās. Lijāna Kjudalīta, Anita Rižika, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Vasaras sezona noslēdz, tātad tas nozīmē, ka darbu beidz dažādi dienestu un pilsētas objekti. Vēl pēdējo nedēļu līdz 31. augustam apmeklētājiem pieejams pludmales akvaparks. Savukārt no 1. septembra ūdensprieks varēs baudīt tikai slēgtajā ūdens piedzīvojuma parkā. Tā kā laikapstākļi brīžiem mēdz pārsteigt, pludmales akvaparka personāls aicina sekot līdz informācijai Olimpiskā centra Ventspils Twitter kontā. Peltsezona Ventspils zilā karoga pludmalē turpināsies līdz 15. septembrim, bet glābšanas dienesta darba laiks jau ir kļuvis īsāks. No 25. augusta pludmales glābēja darba laiks ir no 10. rītā līdz 9. vakarā. Saīsinoties dienas garumam, darba laiks ir kļuvis īsāks par stundu. Uzņēmums Skatvis piedāvā Ventspilniekiem iespēju pieslēgt digitālo televīziju, lai lieliskā kvalitātē baudītu desmitiem informācijas izklaides, sportu, populārus zinātniskos mūzikas, bērnu un filmu kanālus – latviešu, krievu, angļu, vācu, franču un ukraiņu valodās. Digitālā televīzija piedāvā unikālu iespēju grupēt TV kanālus, izmantot elektronisko programmu gidu, izvēlēties pārraižu un subtitru valodu. Noslēdzot līgumu uz diviem gadiem, lielā pakete sevi iekļauj vairāk kā 90 kanālus un izmaksās 11,45 € mēnesī. Mazā pakete ar 40 kanāliem 8,39 €. Vairāk informāciju pieejam pa tālruņu numuriem 636-288-53 un 283-490-45 vai SIA Skatvis klientu apkalpošanas nodaļā Talus ielā 29. Pirmdienās un trešdienās no 8.30 līdz 13.00, bet otrdienās un ceturtdienās no 14.00 līdz 18.30. Mūsdienīgai pilsētai – mūsdienīga televīzija. Paldies, ka mūs skatījāties! Novēlu skolēniem izbaudīt vēl pēdējās vasaras brīvdienas un 1. septembrī pulkstens vienos doties uz piedzīvojumu parku kopā ar sen nesatiktajiem draugiem iemalkot saldējuma kokteili.